Re, viss ēters ir te! Vēlēšanas jau beigušās Austrālijā. Tas saistīts ar laika joslu starpību. Tur visslēguši visi seši iecirkņi Austrālijā. Galvaspilsētā, Kanberā, kā arī Brisbenā, Melburnā, Sidnejā, Adelaidē un Pērtā. Latvieši Austrālijā šajās vēlēšanās aktīvi izmantojuši iespēju balsot pa pastu. Vēstniecībā Kanberā mēs esam pirmo gadu, tāpēc arī iecirknis bija tikai pirmo reizi, un mums nav ne ar ko, ko salīdzināt. Līdz šim Kanberas latvieši devās uz Sidneju, kas ir 300 km attālumā, un balsoja tur. Tā ka šoreiz viņiem bija pirmā reize un iespēja balsot savā pilsētā līdz to, ka ir atklāta vēstniecība. Mums vēstniecībā nobalsoja uz vietas 30 cilvēki. Jaunākais bija viens balsotājs, kas pirmoreiz balsoja, un bija arī 95 gadus vecs balsotājs. Daudz cilvēki sako līdz, kas notiek Latvijā un runā ar saviem radiniekiem, kā arī sociālos tīklos bija jaušama liela tāda diskusijas par karu Ukrainā un ir svarīgi Latvijas nākotnē un stabilitātei iet un balsot un veikt savu pilsoņu pienākumu.